19. decembrī svinīgi tika atklāts un iesvētīts koka skatu tonis dabas parkā Ogres zilie kalni, kas atrodas netālu no Dubkalnu ezera Īkšķils novada teritorijā. Skatu torņa izbūve ir viens no dabas parka labiekārtošanas plānotajiem darbiem, kurus organizē Ogres un Īkšķils turisma attīstības aģentūra. Objekts nav vienkārši un nav vienkārši tieši tāpēc, kad atrodas objekts dabas parkā, tas ir Natura 2000, un arī geogrāfiskais un tas reliefs nav pateicīgs arkriekš būvniekiem, tā ka viņš bija diezgan sarežģīts. Jāievērtē visi tie vidas prasības, kas mums ir. Biotopi jāievērē būvniecībā, arī netika izmantot liela celtniecības tehnika, līdz ar to viņš bija sarežģīts un varbūt arī nedaudz aizķērās tā būvniecība, nekā bija plānots. Atklāšanā gan Ogres, gan Īkšķils novada domju priekšsēdētāji teica atzinīgus vārdus gan projektētājiem, gan būvniekiem, kā arī novērtēja abu pašvaldību sadarbību. Torņa celtniecību finansēja Ogres un Īkšķils pašvaldības, kā arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija piešķīra 50 000 slatu parka infrastruktūras attīstībai, kas tika novirzīti skatu torņa celtniecībai. Jebkurš no projekts, kas piesaista papildus finansējumu un neapgrūtina budžetu, tas ir ieguvums priekš pašvaldības. Nu, tas atdzīvina dabas parku, tas ir rada kaut kādas savas nianses. Nu, cilvēki var uzkāpt augšā paskatīties. Cilvēkam ir tendence paskatīties, kas notiek tālāk. Vai arī paskatīties to, ko ir paši paveikuši. Torņa augstums ir 30 metri, taču skatu laukums atrodas 27 metru augstumā. Arī uz atklāšanu atnākušās Ogres pilsētas iedzīvotājs atzinīgi novērtēja jauno objektu. No tās sērijas es kalnā kāpu, gribu visaugstākā. Ne spēka man pietrūks, ne bail man no kā. Es domāju, ka daudz smudinās tas tornis. Tāds skaists skats uz visu un ļoti priecājos. Saulīte, mēs nāksim Rīgu skatīties. Tātad tomēr Rīgu neredzēsim. Esat dzirdējuši to nostāstu, ka no torņa augšas var redzēt Rīgas torņus. Jā. Jāpiebilst vien tas, ka piekļūt skatu tornim ir iespējams no divām pusēm. No Gaismas prospekta Ogres pilsētas pusē, kā arī no Īkšķils pilsētas puses dodoties pa Izziņas taku. Zane Dāva, Artis Supe, Ogres televīzija.